Uz sarunu ar Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas padomi rektors Guntars Prānis tika uzaicināts no rīta. Šādi augstskolas padome reaģējusi uz raidījumā kultūršoks izskanējušajām 7 sieviešu liecībām par pasniedzēju uzmākšanos. Brīvdienās akadēmijas vadība vērsās pie likumsargiem. Valsts policija apstiprina, tā ir saņēmusi iesniegumu no akadēmijas un tas ticis piereģistrēts šorīt. Taču tā kā pašlaik notiek aktīva informācijas izvērtēšana un apstākļu skaidrošana, policija plašākus komentārus atsakās sniegt. Tiesa rektors panorāmai norādīja, ka šim iesniegumam visticamāk sekos vēl viens iesniegums. Šorīt esmu saņēmis vēl vienu iesniegumu. Tas jau ir nodots izskatīšanai, arī tas nonāks valsts policijā, bet līdz šim rītam tā tad bija viens iesniegums. Viens darbinieks saņēmis disciplināru sodu, saka Prānis. Par kādu sodu ir runa vai kāds ir zaudējis amatu? Var apliecināt, ka tas ir ļoti rūpīgi izvērtāts ētikas komisijā. Un disciplināris sots ir noticis un ir vairākas amata pozīcijas arī zaudētas. Kurš darbinieks ir zaudējis amata pozīcijas, to gan rektors neatklāja. Tikmēr anonīmu aptauju par uzmākšanos akadēmijā veikusi arī studējošo pašpārvalde. Atbildes bija no vienas puses šokējošas, no otras puses problēma ir tāda, ka šie paši uzvārdi pasniedzēju, kas tika redzēti tur, viņi dominē neformālās sarunās studentu starpā, un jau gadiem. Bet runa ir par vairākiem pasniedzējiem un par sistemātiskām darbībām. Jā, ir vairāki konkrēti uzvārdi, par kuriem visi zin, tā notiek, bet ko tur darīt, neko. Manuprāt, ja līdz šim vienkārši acīm redzot nav bijis pietiekami liela interese šo risināt. Kādēļ? Tas ir mums visiem šobrīd ļoti liels jautājums. No dažādiem savstarpēji nesaistītiem avotiem, kā viens no pasniedzējiem, kas iespējams pārkāps robežas, saskarsmē ar studentēm, izskan senās mūzikas katedras vadītāja Māra Kupča vārds. Kupčs šodien devies uz Lietuvu, viņu sazvanā. Es noteikti novajos, ir kāda seksuāla darbības, no tas, kas būtu briesmīgi, ja man būtu jāties nojās, bet es to, protams, ka darīšu. Es vienkārši nekad man jādomāju. Mums ir ļoti maz to studentu. Man ir ļoti grūti par to runāt, jo es saprotu, ka akadēmija tagad vispār ir nokļūst ļoti sliktā situācijā. Ļoti žēl, ka akadēmija tagad ir tāds slikts PR. Šeit atgādināšu, ka runa ir gan par senākiem, gan pavisam neseniem notikumiem. Un daudzi vaicā, vai akadēmijas vadība to visu zināja un pieļāva. Redījumā izskan, ka ir meitenes, kas ir vērsušās pie jums personīgi, vai tiešām jūs neko nezinājāt? To es nevaru apstiprināt. Tātad mani nemitīgi dažādi sarunas par ētiskiem jautājumiem, kā kurš ar kuru kolēģi, vai students ar studentu, vai students ar pasniedzēju, bet man līdz šim nav bijis neviens signāls par seksuālu dabas varmācību vai uzmākšanos. Uz jautājumu, vai rektoram pašam nebūtu jāatkāpjas, rektors atbild, ka viņš visu vienmēr ir darījis pēc labākās sirdsapziņas. Vai varbūt pašam rektoram kā vadītājam nebūtu jāuzņems atbildību par notikušo? Man nav pamata šobrīd rektoram neticēt. Citās domās Demakova ir vakarā, kad īsi pirms 5:00 padome tomēr izteica neusticību rektoram. Nāca informācija, ka rektors tomēr ir zinājis, jau ilgstoši, ka vairākas reizes ir bijušas, kad ir gājuši studentus un informējušas viņu. Es to uzzināju no Leta mājas lapas un godīgs, ka man šobrīd nav komentāru. Man tas ir kārtīgi jāapdomā, jāizlasa, un tad es varēšu nekomentāru. Padomes lēmumu atbalsta kultūras ministre. Jautājums, kas man interesē šobrīd visvairāk, ir tas, kā ir notikusi piesakšana un kas ir tie cilvēki, kuri ir zinājuši par šiem cilvēkiem, kuri pārkāpj robežas ar studentiem un kuri izmanto savu varu, lai ietekmētu studentus. Ja ir skaidrs, ka tātad piesakšana ir notikusi visaugstākajā līmenī, skaidrs, ka par to ir jābūt atbildībai. Rīt ministre tiksies ar uzticību zaudējušo rektoru un padomi, lai pārrunātu akadēmijas tālāko pārvaldību. Vita Anstra, Tivo Žipickis, Latvijas televīzija.